Nešpatnākais Rīgas zoodārza iemītnieks ir atpakaļ savā baseinā, bet aiz bruņu stikla. Krokodīliene Krokse vairāk kārt bija mēģinājusi iekost apmeklētājiem un par to saņēma sodu – ieslodzījumu zoodārza dienesta telpās. Taču Ziemassvētku laikā arī viņai tapis piedots. Par Krokses atjaunoto mājvietu vairāk stāsta Judīta Čunka. Vesels vīru pulks cenšas Nīles krokodili izvilināt no šaurā baseina, kur tas pavadīs vairākus mēnešus. Uz šajien zoodārza ņiprāko bleiņdari pārved pēc tam, kad Krokse vasarā vairākas reizes mēģina izliekt no ūdens un svatvert pārgalvīgas pār margām pārliekušos apmeklētājus. Krokses gūstīšana, iesprostošana kastē un pārvešana atpakaļ uz tropu mājas plašo baseinu un lielais sals zobainai nav nācis par skādi. Kā es smejos, ir labi, ka nav dzīvā spēka zaudējumu nevienā, ne otrā pusē. Krokses atceļoja ļoti labi, un arī vīri, kas ķēra, palika visi ar veselām rokām. Kamēr Krokses atradās apcietinājumā, tropu mājā veic pasākumus apmeklētāju drošībai. Šeit ir uzlikts tāds papildus barjeru, varētu teikt tāds bruņu stikla pakete, kura cilvēkam liedz to, nokļūt krokodilam un krokodilam liedz satvert cilvēku rokas. Rudenī bija panākt vienošanās, ka lecīgo krokodilu meiteni ņems Sankt Pēterburgas zoodārs, taču labie nodomi nav realizējušies Krievijas birokrātijas dēļ. Tropu mājā Krokse dzīvos līdz brīdim, kamēr izdosies atrast jaunas mājas kādā citā valstī. Jāatgādina, ka Krokse ir slavena arī ar to, ka viņu noķeras Sauvaļā, Olainas pagastā pēc izbēgšanas no kādas privātmājas. Judīta Čunka, Rihards Smilters, Latvijas televīzija.